Ceturtdienas vakarā vairāki desmit ogres daudzdzīvokļu dzīvojamo māju vecākie piedalījās Ogres novada pašvaldības aģentūras Ogres namsaimnieks rīkotajā igadējā kopsapulcē. Viena no tādām pamat lietām māju vecākie uzzināja, kādā veidā var pieteikties Eiropas projektiem, kādā tieši siltināšanas jomā, kādā veidā viņi var pieteikties un kur pieteikties iekšpagalmu remontiem ar domas līdzfinansējumu. Tālāk izstāstīja lietas būtību par ūdens cirkulāciju, uzsildīšanu, kas notiek māju iekšienē. Kā arī pastāstījām, ko mēs esam par šogad izdarījuši lielos vilcienos. Kopsapulces otrajā daļā māju vecāki un iedzīvotāji uzdeva sev un savus pārstāvētās mājas iedzīvotājiem interesējošos jautājumus. Viens no tādiem jautājumiem bija šie tie ūdens zudumi kopējie mājas, kas ir, kur mēs mēģinājām izstāstīt, kad uz doto brīdi tirgu situācija ir tāda, ka var uzstādīt šos elektroniski nolasāmos skaitītājus ūdens. Viņi ir padārgi, taču tā pašā laikā tad pazūd vispār kaut kādi jautājumi par šo te ūdens zudumu esamību vai neesamību. To, ka šāda zuduma būs, viņi vienmēr būs mājā. Uzlabar likt vienalga kādas skaitītājas, būs kaut kāda ūdens daudzums, kas netiks uzskaitīts. Taču, lai redzētu, kādā veidā un kā tas notiek, ir iespēja uzstādīt šos te gudros ūdens skaitītājus elektroniskos, kas daļēji atrisinātu kādu varbūt negodprātīgu ūdens, vai arī šos te atlikumus, kas ir, ko parasti neuzrādi, kvītīs attiecīgi samazināt šo te ūdens zudumu apjomēkā. Māju vecāki iedzīst, ka šādas sapulces informatīvi ir noderīgas, tomēr iesaka tikšanās reizes palielināt. Bez šīs komunikācijas arī nav pastāvēšanas, jo mēs viņam nodrošinām darbu un viņi mūs apsaimnieko. Un, nu, ir arī savs viedoklis par šiem darbiem un tā tad izvēlētos, lai ne tikai gada sapulce ir, bet es vairāk kārt lūgus, ceļš pagājušo gadu laikam es lūdzu, kad ir vajadzīgs tāds saturkšņas sapulcītes, kad sanāk, kad mājas vecākie var diskutēt, kad mēs varētu viens no otra mācīties, jo mēs tā esam atsevišķi un kad katram ir tomēr savu pieredzi. Reizēm sapulcēs tiek meklētas atbildes arī uz jautājumiem, kuros namsaimnieks pat īsti nevar palīdzēt, jo cilvēkiem attīstīt savu mājvietu traucē valsts sistēma un namsaimnieka sniegtās iespējas. Teiksim, lielās mājas, daudzdzīvokļa ēks, vēl ir iespējams kaut ko izdarīt par to naudu, ko maksā iedzīvotāji, bet manā Upes prospekts 20 iedzīvotāji skaits ir liecīgs, 8 dzīvokļi, veca māja, mēs nevaram neko. Neko, un namsaimnieks pasaka, jums nav uzkrājumi, mēs nevaram jums palīdzēt. Nu, tā ir reālā situācija. Sižetu veidoja Kristi Dzedzēviča, Artis Supe, Ogres apriņķa ziņas.